Šajā sērijā redzēsiet brīnišķīgo pilsētu Rio de Janeiro, akmeņu džungļus San Paulu un dabas brīnumu Iguasu ūdenskritumu. No Salvadoras jahta Milda devās uz 723 jūdžu attālo Rio de Janeiro. Ceļā viņi pavadīja 6 dienas. Burājot okeānā nelielā attālumā no krasta ir jābūt īpaši modriem. Var satikt pirātu kuģis, kas nav aprīkot ne ar gaismām, ne ar radaru ierīcēm un sadursme ar tiem var būt liktenīga. Tāpēc ir jābūt ļoti uzmanīgiem, vērojot okeānā peldošus priekšmetus. Dežūrējot cauri dienetu, gadās brīži, kad sāk šilierēties. Ieraugot šo fenomenu, pirmajā brīdī likās, ka tieši tas ir noticis. Mums rēgojās. Milzīga vaļa aste, kas nepārtraukti atrodas vertikālā stāvoklī. Jahtas komandai radās 3 interpretācijas redzētajām. Valis guļ, valis sēd, vai arī ticamāk, ka valis ir miris. Domājam, ka jāpiebrauc tuvāk unikālai parādībai, taču kapteinis iebilda, teikdams, ka šie lielie dzīvnieki var pat jahtu apgāzt. Protams, tikai tajā gadījumā, ja jūras zīdītājs izrādītos dzīves. Un tiešām, pēc 10 minūtēm pavadītām šādā pozā, valis atdzīvojās un devās atpakaļ okeāna dzelmē. Ja šis skats nebūtu nofilmēts, tad jūs laikam padomāt, ka tie ir izslavētie jūrnieku stāsti. Sinonīms pārspīlējumiem, ja ne pat meliem. Rio de Janeiro portugāļu valodā nozīmē janvāra upe. Leģenda vēsta, ka tad, kad 1502. gada janvārī portugāļu jūrnieki ienāca Gvanabaras līcī, viņi esot noturējuši to par upes grīvu, un tāpēc vietai dots šāds nosaukums. Tomēr portugāļi nebija pirmie eiropieši, kas apmetās pie šī lielā un skaistā līča. Kad 1519. gadā slavenais jūras braucējs Fernands Magellāns piestāja līcī, franči jau to izmantoja sarkankoku kontrabandai. 1555. gadā te ieradās 3 kuģi ar franču kolonistiem, taču jau pēc 12 gadiem portugāļi bija padzinuši frančus no piekrastes un nodibinājuši Rio de Janeiro pilsētu. Tolaik portugāļu kolonisti nodarbojās ar zemkopību un zveju, kā arī cukurniedru un sarkankoka eksportu. Pilsētai vairāk kārt uzbruka pirāti un 1710. gadā iedzīvotāji pat bija spiesti maksāt franču iebrucējiem, lai tie atstātu pilsētu. Rio de Janeiro augusi, izplešoties starp kalniem un klintīm, ko daļēji klāja tropu meži. Neskartas atstātas tikai stāvākās nogāzes un virsotnes. Visās labākajās apbūves vietās, gar okeāna krastu, saslietas augstceltnes. Arī pilsētas vēsturiskajā centrā līdzās koloniālā laika namiem un baznīcām var aplūkot modernās arhitektūras paraugus. Piemēram, 20. gadsimta 2. pusē tapušo Svētā Sebastiāna jeb Metropoles katedrāli. Šī masīvā, konusveidīgā celtne ir tik plaša, ka tajā pietiek vietas 20 000 cilvēku. Netālu atrodas 1750. gadā būvēts akvedukts, kas 19. gadsimta beigās tika pārveidots par gaisa tiltu, pa kuru tagad kursē tramvaji. Pilsētas apskats sākām ar tā dēvēto cukurgalvas kalnu. Pans de Açúcares, kā to sauc portugāliski, ir apmēram 400 metrus augsts, un kalnu virsotnē ir iespējams nokļūt ar gandrīz 100 gadus vecu trošu vilcieniņu. – 1955. gadā par Brazīlijas prezidentu tika ievēlēts Juscelino Kubitscheks.
kura priekšvēlēšana solījums bija jaunas galvaspilsētas celtniecība valsts ģeogrāfiskajā centrā. Par spīti skeptiķiem, Kubičekam izdevās to izpildīt, 5 gadu laikā uzceļot pilsētu Brazīliju. Un 1960. gada 21. aprīlī Rio de Janeiro pārstāja būt valsts politiskais centrs. Tomēr Rio de Janeiro palika un joprojām ir Brazīlijas kultūras un turisma galvaspilsēta. Rio de Janeiro augšupēja sākās pēc tam, kad 18. gadsimta sākumā tika pabeigts ceļš, kas to savienoja ar Minas Žeraisas zelta raktuvēm. Pilsēta kļuva par transportēšanas un tirdzniecības centru, bet 1763. gadā par koloniālās Brazīlijas galvaspilsētu. Kad 1808. gadā Napoleona armija ieņēma Lisabonu, visa Portugāles karaliskā ģimene ar galmu patvērās Rio de Janeiro, un tā kļuva par vienīgo Eiropas galvaspilsētu, kas atradusies ārpus Eiropas. Nākamajā dekādē pilsēta strauji auga un ieguva eiropeiskus vaipstus. No šī laika saglabājušies vairāki ievērojami arhitektūras pieminekļi. 20. gadsimta pirmajā pusē Rio de Janeiro bija romantiska un eksotiska vieta, kas vilināja atpūsties Holivudas zvaigznes un citu zemju sabiedrības krējumu. Lieliskas izklaides vietas slavu Rio saglabājas vēl šo baldienu. Piemēram, uguņošana un dzīvā mūzika vecgada vakarā pulcē vairāk nekā 2 miljonus cilvēku Kopacabanas pludmalē. Tā ir 4 kilometrus gara un atzīta par vienu no skaistākajām pasaulē. Vietā, kur reiz atradās mazs zvejnieku ciemats, tagad dzīvo pilsētas turīgākie ļaudis, un okeāna krastā rindojas naktsklubi, restorāni un viesnīcas, tostarp arī greznais, pagājušā gadsimta 20. gados celtais Palace hotelnams. Tikai dažu kvartālu attālumā no miljoniem dolāru vērtiem apartamentiem stāvās kalnu nogāzies izveidojušās favelas jeb grausti. Daudz viet nav ūdens, kanalizācijas un arī elektrības. Šādos antisanitāros apstākļos dzīvo gandrīz trešdaļa no aptuveni 6 miljoniem pilsētas iemītnieku. Noziedzības rādītājs Rio de Janeiro ir viens no augstākajiem pasaulē. Piemēram, 1994. gadā bija 61 slepkavību uz 100 000 cilvēku, 2 reiz vairāk nekā Brazīlijas lielākajā pilsētā San Paulo. Tāpat kā Cukurgalvas kalna siluets, Jēzus Pestītāja statuja vairāk nekā 700 metru augstā Korkovadu kalna virsotnē ir pilsētas atšķirības zīme, kuras dēļ Rio de Janeiro nevar sajaukt ne ar vienu citu pasaules vietu. 38 metrus augstā Pestītāja statuja tika atklāta 1931. gada 12. oktobrī. Tās izveide prasīja gandrīz 5 gadus. Turklāt to nebija iespējams īstenot Brazīlijā, tāpēc skices tika nosūtītas uz Franciju skulptoram Polam Landovskim. Ilgi tika meklēts piemērots materiāls, kas pretotos laika zoba varai. Beigu beigās par tādu tika atzīts ziepjakmens. Tomēr statuja vairāk kārt tikus restaurēta, jo stiprie vēji, mitrums un straujās temperatūras svārstības tai nodara pamatīgu kaitējumu. Sākotnējā iecerē bijusi attēlot Jēzu ar krustu un turot rokās zemeslodi, taču Rio de Janeiro iedzīvotāji devuši priekšroku statujai, kāda tā ir tagad, kā šīs pilsētas cilvēku reliģiozitātes un viesmīlības simbols. Statuja pieder katoļu baznīcai. Tās pakājē atrodas kapele, kurā pēc tam, kad statujas 75 gadu jubilejā to iesvētīja Rio de Janeiro arhibīskaps, notiek kāzas un kristības. Kaut gan Brazīlijas sabiedrību bieži slavē par to, ka tajā neesot rasu diskriminācijas, izskan arī viedoklis, ka baltie šeit baudot vairāk sociālo un ekonomisko privilēģiju nekā afrikāņu vai Dienvidamerikas iezemiešu pēcteči. Tomēr stāsta, ka neviens karioka, kā mēdz dēvēt tos, kas dzimuši Rio de Janeiro, nabaks vai bagāts, nelaižot garām iespēju papriecāties uzdejojot sambu, uzspēlējot futbolu, iedzerot cukurniedru rumu
vai piedaloties kādā politiskā demonstrācijā. Dionīsa gars savu kulmināciju sasniedz karnevālā. Ielās maršē pūšamu un situmu instrumentu grupas, iesaistot skatītājus dejā. Notiek maskarādes un labākās sambas skolas sacenšas muzikālajā maratonā. Šim Rio notikumam līdzīgu mērogu ziņā citur pasaulē neatrast. Pilsētas centrālajā laukumā pie kāda iela tirgotāja iegādājos kreku ar antiamerikānisku uzrakstu. Pārdevēji skaidroja, ka Amerikas Savienoto Valstu kapitāls iznīcinot Brazīlijas mūža mežus un indiāņu kultūru. Portugāļu valoda tiekot noplicināta, to pārpildinot ar vairākiem amerikānismiem. Viņš protestē pret globālām pārmaiņām un vēlējās Brazīliju saglabāt tādu, kādu to atcerējās no pagājušā gadsimta 50. gadiem. Tolaik šeit notika pasaules kausa futbolā un tika uzbūvēts viens no lielākiem pasaules stadioniem, kas varēja uzņemt 166 369 skatītājus. Šobrīd pēc restaurācijas tā ietilpība ir samazinājusies. Nu jau vairs tikai 114 145 skatītāji var vienlaicīgi vērot futbola maču. Vainīgi ir dramatiskā iedzīvotāja aptaukošanās. Cilvēku dzīvesvars palielinās, un tas diktē prasību pēc lielākiem sēdekļiem, kas par 1/4 daļu samazinājis vietu skaistu. Starp Pludmalu un Lielceļu viens otram blakus izvietot futbola laukumiņu, kas pulcē vietējās komandas, kas nepretendē uz valsts līgas meistarību. Bet tas nenozīmē, ka tā spēlēt slikti. Dažu brīdi pat jābrīnās, ka šie puiši ir tikai amatieri. Man uzmanību piesaistīja šīs divas komandas. Viena spēlētāja ikdienā nodarbojas ar atkritumu izvešanu, otras ar asinizāciju. Tas ir aizvāts mēslus. Vīri par savām profesijām nekautrējās un ar pilnu deksmi cīnījās uz laukumu, aizstāvot savas arotbiedrības godu. Līdzutēji mums kaut ko skaidroja un komentēja, bet vājās portugāļu valodas zināšanas neļāva viņus pilnībā saprast. Taču spēle bija tik un tā interesanta un aizraujoša. Kolorīts tips bija asinizātora komandas treneris ar iesauku Krupis. Ja ieskatās uzmanīgāk, tad zinām līdzību var arī saskatīt. Dodoties prom no Rio de Janeiro, mūs pavadīja Cukurgalvas kalna siluets un Jēzus Kristus statuja. Bija piedzīvota burvīga nedēļas nogale pilsētā, kuras kriminālā reputācija diemžēl sāk aizēnot tās leģendāro romantisko tēlu, ko bija uzbūrušas filmas un grāmatas. Tomēr noziedzība man nespēja saturēt vēl kādreiz dzīvē doties uz Rio un izbaudīt janvāra karnevāls, kur pilsēta pārvērš trakulīgā karuselī un liek cilvēkam pavadīt nedēļu bezbēdīgās dejās un sambu melodijās. No Gvanabaras līča jahta Milda devās uz 200 jūdžu attālo Santusu. Turpinājumā redzēsiet akmeņu džungļu San Paulu, vienu no pasaules brīnumiem, Iguasu ūdenskritumu un daudzkrāsainas dabas parka iemītniekus. No Rio de Janeiro Milda burāja 3 dienas, līdz sasniedza ostas pilsētu Santusu. San Paulu atrodas Tjetes upes ielajā, Brazīlijas Plakankalnē, aptuveni 70 km attālumā no Atlantijas okeāna. Tā ir San Paulu štata centrs un lielākā Brazīlijas pilsēta, aptuveni 1500 kvadrātkilometru, ar vislielāko iedzīvotāju daudzumu. Pašā San Paulu dzīvo apmēram 10 miljoni, bet visā štatā vairāk nekā 40 miljonu cilvēku. Turklāt šejienes sabiedrību raksturo ievērojama etniskā dažādība. San Paulu ir Brazīlijas finansiālais un industriālais centrs. Te atrodas Latīņamerikas lielākā birža,
Štatā tiek ražoti visa veida produkti, ieskaitot progresīvās tehnoloģijas, bet pēdējo 10 gadu laikā īpaši attīstījusies pakalpojumu sfēra. Pilsētas iedzīvotāju skaits turpina augt vēl šobaltdien, bet līdzīgi kā Rio de Janeiro, daudzi mīt graustu rajonos. Arī noziedzības līmenis San Paulo ir augsts. Pilsētā ir vairāki parki, taču kopumā zaļo zonu ir ļoti maz, bet gaisa un upju piesārņojums liels. Portugāļu ekspansijas laikā daudzi Dienvidamerikas pirmie dzīvotāji tika noslepkavoti. Daudzi pārdoti verdzībā, bet daudzus iznīcināja no Eiropas atvestās slimības, pret kurām tiem nebija imunitātes. Uzskata, ka tad, kad Pedro Cabrals ieradās Brazīlijas krastā 1500. gadā, tie varētu būt dzīvojuši 2 līdz 6 miljoni indiāņu. Mūsdienās viņu ir mazāk kā 1% no visiem Brazīlijas iedzīvotājiem. No Santosas ar autobusiem devāmies uz Iguasu ūdenskritumu, pa ceļām iegriežoties San Paulu. Brauciens ar autobusu nebija lēts, bet servis, kādu izbaudījām autobusā, bija pārsteidzošs. Milzīgi plati beņķi, kurus var pārvērst par gultām un bezmaksas červezi. Kā portugāļu valodā sauc salu veldzēja mūsu 15 stundu garajā ceļojumā, un mēs neizjutām ne mazākās diskomforta sajūtas. Viens no pasaules dabas brīnumiem atrodas uz Brazīlijas, Argentīnas un Paragvajas robežas. Tas ir Iguasu ūdenskritums, tāda paša nosaukuma upē, 26 km no ietekas Paranā. Gan augstuma, gan platuma un ūdens daudzuma ziņā tas ir krietni lielāks par Niagāras ūdenskritumu Ziemeļamerikā. Un tikai iespaidīgais Viktorijas ūdenskritums Dienvidāfrikā var sacensties ar Iguasu. To veido aptuveni 275 atsevišķi ūdenskritumi, kas izvietojušies pakava formā, 2,7 km platumā. Lietus sezonas laikā, kad mazās klints saliņas aplūst, ūdenskrituma skaits samazinās uz pusi. Vidēji 72 metrus dziļā aizā, tas ir no aptuveni 30 stāvu celtnes augstuma, krītošā ūdens apjoms var sasniegt pat 6500 kubikmetrus sekundē. Vislielākais tas ir vietā, ko dēvē par velna rīkli, un kas no augšas izskatās tā, it kā zemē atvērusies milzīga mute aprīt ūdens jūru. Vairāki ūdenskritumi gāžas no 150 metrus platas un 700 metrus garas U-veida klints, kas iezīmē robežu starp Argentīnu un Brazīliju. Ūdenskrituma nosaukums cēlies no gvaranu valodas un nozīmē lielais ūdens. Kad 1542. gadā spāņu konkistadors Kebesa de Vakate ieradās sudraba meklējumos, viņš nosauca ūdenskritumu Svētās Marijas vārdā. Tomēr ļaudis turpināja dēvēt to par Iguasu, un tā tas ir saglabājies līdz mūsdienām. Savukārt pirmā eiropieša vārds iemūžināts, nosaucot tajā vienu no ūdenskritumiem Argentīnas pusē. Ģeologi uzskata, ka Iguasu radies vulkāniskas aktivitātes rezultātā pirms aptuveni 100 miljoniem gadu, taču Gvarana cilts indiāņiem ir sava versija. Sensenos laikos Iguasu upē dzīvojusi milzīga čūska. Saskaņā ar citu leģendu tas bijis Nikns upes dievs. Reizi gadā vietējiem bijis jāupurē tam skaista jaunava, bet noticis tā, ka vienā no meitenēm iemīlējies cilts jauneklis un naktī pirms upurēšanas ceremonijas mīļoto nolaupījis. Kad nezvērs to padzirdējis, tas dusmās sagriezis ūdeņus virpulī, likdams klintīm drebēt un plaisāt. Lūk, tā patiesībā esot radies Iguasu ūdenskritums. Bet jauniešiem čūska atriebusies, pārvēršot meiteni akmenī un puisi kokā. Akmens atrodas zem ūdenskrituma, koks bezdebeņu malā, un saulainās dienās, kad cauri miglai uzaust varavīksne, mīlētāji tomēr satiekoties. Brazīlija ir īpaša zeme. Kā neviena cita, tā simbolizē beigšanu uz pirmatnējo tropisko paradīzi. Amazonas baseinu klāj pasaulē lielākie mūža meži, aptuveni 7 miljonu kvadrātkilometru platībā, un tiem cauri tek otra garākā upe. Tās ir mājas visplašāk izvērstajai ekosistēmai, piemēram, 3000 zivju,
un 5000 koku sugām. Taču šī dabas bagātība ir nopietni apdraudēta. Vides aizstāvji brīdina, ka Amazonas mežu izciršana dramatiski samazina augu un dzīvnieku sugu daudzumu un veicina globālā mēroga ekoloģisku krīzi. 2005. gadā Brazīlijas valdība paziņoja, ka izcirsta jau 1/5 mežu. Uz Paranas upes uzcelta Itaipu hidroelektrostacija, ko var apmeklēt arī turisti. HES ir iespaidīga lieluma. Tiek rēķināts, ka aizsprostota konstrukcijā izmantotā dzels un tērauda pietiktu 380 Eifeļa torņiem, savukārt betona 15 Lamanšas tuneļiem. Staciju atklāja 1991. gadā un to cēla 6 gadus. Strādnieki esot paveikuši īstu Herkula darbu. Par dabas bagātību rūpējas 2 Igvasu nacionālie parki, viens Brazīlijas, viens Argentīnas pusē. Pirmais ierakstīts UNESCO pasaules mantojuma sarakstā 1986., otrs 1984. gadā. Kopā tie sedz aptuveni 225 000 hektāru lielu platību. Argentīnas Igvasu nacionālais parks dibināts 1909. gadā. Tajā ir vairāk nekā 2000 augu sugu, 450 putnu un 80 zīdītāju sugu, kā arī neskaitāmi insekti. Brazīlijas dabas parks, kas atrodas upei otrā pusē, darbojas no 1939. gada, un tajā šobrīd identificētas apmēram 257 tauriņu, 348 putnu, 45 zīdītāju, 41 čūsku, 18 zivju, 12 abinieku, 8 ķierzaku un 3 bruņurupuču sugas. Vairumu dzīvnieku gan apmeklētāji neierauga, jo tie viegli paslēpjas blīvajā tropu meža audzē, turklāt daudzi ir nakts dzīvnieki. Toties apskatāmi krāsaini putni, piemēram papagaili un tukāni, un brīnišķīgi tauriņi. Augstu virs ūdenskritumiem paceļas migla, un šajā mitrumā aug pēdējais neskārtais Atlantijas tropu mežs. Veģetācijā vērojama liela dažādība. Orhidejām blakus aug priedes, bambusiem palmas, bet sūnām begonijas. Sastopamas daudzas savvaļas dzīvnieku sugas, arī dzen tādas, kas ir apdraudēto sarakstā, piemēram jaguāri un oceloti. Bijām vairāk kārt brīdināti, ka mums varētu uzbrukt jaguāri, bet redzot daudzos parka apmeklētājus nomierinājāmies. Te bija arī gastronomiski pievilcīgāki turisti par mums. Argentīnas un Brazīlijas dabas parki krasi atšķiras. Šī reģiona slavenības tukāni bieži redzami Argentīnas pusē, kur arī atrodas vairākums ūdenskritumu. Savukārt Brazīlijas pusi cildina par iespaidīgo panorāmu. Kā vienu no Brazīlijas fenomeniem var minēt milzīgos tauriņus, kur izmērs sasniedz cilvēku plaukstas lielumu. Priecīgi skatījos, cerēdams ieraudzīt savu pirmo pavasara tauriņu, jo bija dzirdējis ticējumu, ka vienkrāsaini tauriņi simbolizē vienveidīgu vasaru, bet krāsaini interesantu, daudzveidīgu un piedzīvojumiem bagātu. Kādu tauriņu pavasarī ieraudzījis pirmo, tāda arī būs vasara. Pirmo un arī visus pārējos tauriņus redzēja tikai krāsainus. Laikam jau šeit visas vasaras ir raibas. Un kā apliecinājums tam, ka gaidām interesantāki laiki, sekoja nākamais atgadījums. Klaņojot putnu parkā satika kādu fotogrāfu, kas man piedāvāja nobildēties ar burvīgu, krāšņu papagailu. No šādām tūras atrakcijām parasti atsakos, kā iemeslu minot to, ka pašam ir fotoaparāts. Bet vietējais bija tik labsirdīgs, ka piedāvāja fotografēties ar putnu bez maksas. Tikai lai veicinātu papagaļa publicitāti. Tā man radās iespēja piepildīt savu bērnības sapni, lai uz manas cepures tupētu cēlus putns.
Un tas bija pat tik korekts, ka neieknāba man galvā. Nākamā Dienvidamerikas valsts, ko Milda apmeklēja, bija Argentīna. Atstājot Brazīlijas krastus, jahtai priekšā bija 1070 jūdžu garš ceļš līdz Maras del Platas pilsētai. Nākamajā sērijā iepazīsieties ar maņana sindromu un mates dzeršanas tradīcijām Dienvidamerikā. Redzēsiet tango paraugu demonstrējumu Buenos Airesā un tautas dejas Mārā del Platā. Gostoso, eu não fico parado, e quando não rola eu fico pirado. Meu sonho